Un jau šovakar ceļā uz plūdu skartajām teritorijām dodas pirmās Latvijas iedzīvotāju ziedotās laivas. Tās maksimāli tuvu plūdu zonai nogādās ar Twitter konvoju. Tas dosies ceļā jau tūlīt, tāpēc tiešraidē pieslēdzamies Jaunmārupē, kur kā katru piekdienu brīvprātīgie šoferi sēžas pie ziedoto auto stūras un dodas ceļā. Tur atrodas arī mana kolēģa Aija Kīnce. Sveika, Aija! Labvakar, Anda, un labvakar, skatītāji. Jā, patiešām mirklis pirms, un šeit jau var redzēt, ka autovadītāji, kas vienmēr ir brīvprātīgi cilvēki, kur vienkārši atbalsta Twitter konvoju darbību, jau ir sapulcējušies, tūlīt viņi sēdīsies mašīnās, un šis ir jau neticami 92. Konvojs uz Ukrainu. Šovakar šeit ir gan ziedotās automašīnas, gan automašīnas, kas ir atņemtas dzērāju šoferiem un dodas tālāk uz fronti palīdzēt un pildīt savu pienākumu. Man blakus Reinis Pozņieks. Labvakar, Reini. Atkal tiekamies? Jā, labvakar. Un šeit mēs redzam tiešām to, par ko šokar vislielākais prieks. Tā ir pirmā laiva no Latvijas. Tā ir pirmā. Jā, es ceru, ka viņas diži vairāk nevajadzēs, bet atkal viss salikās pats no sevis. Vispirms Sergijs, mūsu Ukraiņu draugs, kas ir Hersonā, evakuēja cilvēks, palūdzu, ka vajag laivu. Tad atsūtīja burtiski uzreiz izziņu cilvēks, ka viņš ir gatavs šādu laivu ziedot. Tad arī dabūjām laivai motoru, tad domājam, kā to visu tagad uz Hersonu dabūt, un tad piezinīja Guntars, ka viņš grib ziedot busu. Un mēs Ukrainai. Guntaru nevarējām pierināt uz interviju, bet pierinājām vismaz parādīt Guntaru. Jā. Tas ir arī apbrīnojami liels buss, un lai laivu var ielikt. Jā, nu tas saku, tās lietas liekas kopā brīnumainā kārtā, negribi jāsāk ticēt brīnumiem. Tā kā jā, tā mēs arī eksistējam jau 92. Konvoju. Ko tu gribētu teikt cilvēkiem, kas vēl grib atbalstīt? Kas ir tas reālākais veids? Nu, tā arī ir. Nekas nav nemainās šajā ziņā. Nauda, laiks, darbs. Trīs lietas, ko var ziedot Ukrainai, ko nu kurš var. Jo nekas jau vēl nav beidzies. Ļoti cerams, ka drīz tomēr tas beigsies. Priežot pēc notikumiem frontē. Tā kā vēl viena lieta ir jāturēt īkšķus un domāt labas domas. Mēs turam īkšķus par Ukrainu un par ātru uzvaru, ja tas vien ir iespējams, bet vadītāji turēt īkšķus nedrīkst. Viņiem tūlīt pat ir jāsēžas pie autostūras, un šeit var redzēt, ka cilvēki jau iekārtojas mašīnās un noteikti uz ziņu beigu laiku Twitter konvojs jau būs ceļā, bet mēs atgriežamies studijā. Paldies tev, Aija, paldies arī Reinim Pozņikam un noteikti arī šoferim Guntaram ar pirmo ziedoto laivu. Paldies arī visiem pārējiem, kas turpina ziedot.